Sveicināti, skatītāji! Šoreiz raidījumā stāstīsim par aktualitātēm, kas norisinājušās Ogrē un Cēsīs. Būs iespēja uzzināt vairāk par bioekonomikas tēmu un to, cik svarīgi ir šīs jomas attīstība Latvijai. Kā arī raidījuma izskaņā būs pāris sievišķīgi padomi rubrikā Dzīves pulsēr tirdzniecības centru Valeta. Kā jau katru gadu, janvāra izskaņu aizvedām patriotiskās noskaņās. Tā piemēram Ogrē, pulcējoties pie ugunskuriem, norisinājies 1991. Gadu barikāžu laikam veltīts atceres pasākums, kura laikā zvērestu deva arī jaunie zemesargi. Runājot par brīvību, sarunās izskan arī Ukrainas vārds, kas šobrīd cīnās par savu un mūsu brīvību. Tāpēc aktīvi novadā norit ziedojumu vākšana Ukrainai. Atskatu uz aizvedīto pasākumu skarieties sižetā. Mums ir vintenes un flētas, tās sev līdzi nesājām. Latviešiem ir šis brīvības gars, un viņš bija uz barikādēm, un ja kāds nāks uz mūsu zemi, tad viņš atkal modīsies. Un mēs stāsimies ierindā, lai cīnītos par savu brīvību. 20. Janvārī ļaudis pulcējās Ogres pilsētas centrā pie Latvijas valsts monumentālā karoga, lai būtu kopā un atcerētos barikāžu laiku. Pasākumā bija ieradušies arī 91. Gada barikāžu dalībnieki. Vienotība, kolosāla vienotība un sirsnības ar cilvēkiem. Jo tur nāca, paroja mūs un vienkārši rūpējās par mums. Es viņu zaķisalu. Ļoti skaisti bija. Skaisti bija. Tas interesantākais bija... Pirmajā naktī, pirmajā vakarā tos ugunskurs varēja tur pie toriņa uz rokas pirkstiem saskaitīt. Nebija daudz paspējuši atbraukt, bet jau austot gaismai, tur visi tilti, visi ceļi, no kur tik nepaskaties, visur kravas mašīnas ar baļķiem, ar dzelzbetona blokiem, ar grants kravām, un tad uzreiz sākās rosība. Es, diemžēl, gulēju slimnīcā un dzirdēju kaut kādus sprādzienus. Nu, bailes bija ļoti lielas, protams, bet nu, prieks, kad ir tā brīvā Latvija. Nu, es nezinu, es domāju, ka tagad vajadzētu droši vien iet ar visām savām nojām. Vajadzētu, jo tomēr Latvija ir mūsu zeme. Nē, es pat domāju, kādreiz no viņas aizbraukt. Man liekas, ir būtiski, kad mēs atceramies no šos cilvēkus, kas bija uz barikādēm un cīnījās par brīvu Latviju. Un, lai viņi varētu turpmāk dzīvot ar mieru un tādu gandarījumu sajūtu, ka viņi nav aizmirst. Tas nozīmē to, ka ir jāatcerās par tām lauku skolām. Lauku skolām jābūt. Mēs iznīcinām lauku skolas, mēs iznīcinām Latvijas garu laukos. Uzņemoties zemesarga pienākumu. Pasākuma laikā svinīgo solību deva arī jaunie zemesargi. Tā ir drosme. Pirms 33 gadiem vīri parādīja drosmi. Šodien viss, kas valkā formustā, ir parāda drosmi. Un arī šodien jūs redzēsiet zvēras ceremoniju, kur 54. Bataljonā nāk papildu zemesargi klāt. Un viņi parāda savu drosmi. Vīrišķība, drosme ir... Jānosaka kā tādas kā vērtības, un ja mēs šīs vērtības kopsim un kopsim viņas jaunajos cilvēkos, tad viņi atkal nāks mūsu vietā aizstāvēt Latviju. 1991. Gada barikāža aizstāvja atceres diena tika atzīmēta arī citās Ogres noda pilsētās. Tikmēr Ukrainā jau otro gadu turpinās karš ar agresoru valsti Krieviju. Ukraiņi cīnās par savu un mūsu brīvību. Turpinot jau kopš 2014. Gada uzsākto atbalstu Ukrainai, arī februārī plānots nogādāt uz fronti kārtējo palīdzības paku, tostarp ogrēniešu gatavotās ierakumu sveces. Ogres nodas sociālā dienesta specializēto darbnīcu ļaudis jau aizdītajā gadā aizsāka un šogad turpina izgatavot ierakumu sveces. Tāpēc iedzīvotāji aicināti ziedot materiālu – sveces, metāla bundžas, gofrētu kartonu. Preces var nest uz Ogres nodas sociālā dienesta specializētajām darbnīcām – Upes prospektā 16 Ogrē.
Savukārt Latvijā joprojām nerimst diskusijas par to, vai nepieciešams sniegt pielaidi valsts noslēpumam pašvaldību mēriem un viņu vietniekiem. Ogres mērs Egils Helmanis, kas jau vairāk kārt ir bijis Ukrainā, šo uzskata par lielu kļūdu. Jo mazāk būs zinām valsts noslēpumu, kādam jo mazāk viņas varēs iegūt arī pretinieks. Valsts noslēpums ir kā mēķis, pēc kura iegūs cīnīsies daudz citi. Un nu, tā jau ir tāpat tās pašvaldība vadītāja ir jau kā mēķis. Kāpēc mēs pie viņiem vēl pieskaitīsim izpildu direktors vietniekus? Mēs vienkārši nevajadzīgi apdraudam šos cilvēkus. Esot Ukrainā, par šo jautājumu diskutējis arī ar Ukrainas pašvaldību pārstāvjiem, kuri uzsver, katram ir jādara savs darbs un aicina pielaidi valsts noslēpumu pašvaldību vadītājiem neizsniegt. Nu, mojo tvirdoje ubeždenie, čem menše ľudí znaje vojenných tajn, тем лучше для самого государства. Даже мы сейчас говорим не о безопасности мэров, членовых семей и так далее. Мы должны знать, как сделать тепло в больнице, как сделать, чтобы было покушать в наших социальных центрах, чтобы были открыты дороги, чтобы были блокпосты и так далее. То есть все, что входит в зону нашей компетенции, мы должны знать. Что касается военных тайн, и должны знать военные. Bet nu turpinām ar aktualitātiem no Cēsu novada. Pagājušajā raidījumā jau stāstījām, ka Cēsu novada pašvaldība spērusi soļus uzņēmējdarbības vides attīstīšanai novadā. Izsolē nodota Daibas poligona teritorijā jaunas būvēta ražošanas ēka. Savukārt šonedēļ Cēsu pilsētā atklāta viena no radošo un digitālo industriju kvartāla Rainis ēkām. Par to, kā tur izskatās un kāds būs telpu pielietojums plašāk jau sižetā. Trešdienas pēcpusdienā Cēsī svinīgi tika atklāta jaunā, radošo un digitālo industriju kvartāla Rainis pirmā ēka. Iepriekš tajā darbojās Latvijas neredzīgo biedrības mācību ražošanas uzņēmums, kur tika ražoti dažādi skārda izstrādājumi. Bet vairāk kā 20 gadus telpas stāvēja tukšas un ēka gāja postā. Ņemot vairāk, ka ēka atrodas teju pilsētas centrā, pašvaldība to pirms 6 gadiem iegādājās. Un šobrīd, piesaistot Eiropas Savienības finansējumu no fonda, kas paredzēts degradēto teritoriju atjaunošanai, ēkai ir radīts jauns pielietojums. Turpmāk šeit mājos radošo un digitālo industriju uzņēmējdarbība. Ēka ir gatava un jau tūlīt tiks nodota uzņēmēju lietošanā. Bet kā tā izskatās un kas par to izrādīs interesi plašāk īsajā ekskursijā? Mēs jau varam sākt ar šo telpu, kurai ir jau pieteicies potenciālais nomnieks, kas nodarbojās ar bērnu izglītību no tādām kultūras, inovāciju un zinātnes jomas. Kas viņi šobrīd jau pieteikumu ir iesnieguši, tā kā visticamāk piekdien un ar attīstības komitejas atzinumu otrdien mēs varēsim slēgt jau līgumu ar pirmajiem nomniekiem. Šeit mēs esam ēdinātāju telpā, kur mums arī ir pieteicies ēdinātājs, kas ir brīnišķīgi, jo viņi pārstāv slow food kustību. Tādā veidā, visticamāk, šeit būs gan veģetārā, gan vegānā virtuve. Šī telpa ir viena no mūsu lielākajām telpām. Tā ir paredzēta ražošanas uzņēmumam. Šobrīd par to ir izrādījis interesi uzņēmums, kas nodarbojās ar veselīgu dzīvesveidu našķu veidošanu un fermentēšanu. Tā kā viņi jau savstarpēji varēs brīnišķīgi lēnām sadarboties. Vislielākais pieprasījums ir tieši telpām, kas ir līdz 50 kvadrātmetriem. Ņemot vairāk, ka Cēsīs aktīvākā uzņēmējdarbība ir tieši vidējiem un maziem uzņēmumiem. Un vislielākā interese un pieprasījums un visātrākais pieprasījums tika veidots tieši pēc telpām šādā izmērā. Un šeit potenciāli ar otrdienu tiks slēgts līgums ar mākslas studiju, kur tiks veidot mākslas izglītības nodarbības dažādas un prezentētas mākslas dažādi risinājumi. Ik pa laikam ēkā var pamanīt detaļas, kas saglabāts no vēsturiskā izskata. Arī telpu izvietojums nav mainīts, tā kā atjaunojot telpas ir mēģināts saglabāt visu, kas iespējams. Kāpēc ir varbūt ne uzreiz izrādīt interesi par visām telpām vai tik ātri neveidojās aizpildījums, jo pirmajā nomas izsolē mēs likām uzsvert tieši uz radošajām un digitālajām industrijām. Mums bija nomas noteikumos, ka mēs prioritāri atbalstam tieši šīs industrijas, lai mēs varētu godīgi un ar tīru sirdi teikt, ka šīs ir
šī ēka ir domāta tieši tām industrijām. Bet, ja kāda telpa paliks brīva, mēs atvērsim to pilnīgi visiem, izņemot tie, kas ir neatbalstāmās nozars, un ceram uz jauniem kaimiņiem, arī ārpus radošajām industrijām. Šī telpa ir vienīgā, kas netiek tiešā veidā nodota nomniekiem, jo šī būs paredzēta kopstrādes vajadzībām. Ņemot vērā, kad skola 6 ar 2025. Gadu iezem rekonstrukcijas darbiem, un mums beidzot būs atjaunot lielā skolas ielas 6 ēka, tad arī turpinot mūsu brīnišķīgo tradīciju par kopstrādes pakalpojumu nodrošināšanu, šeit mēs turpināsim sniegt kopstrādes pakalpojumus. Blakus esošā telpa, kas ir ļoti līdzīga jau iepriekš apskatītajai, potenciāli uzņems izdevēja darbības uzņēmumu, kas nodarbojas ar izdevniecību. Un, jā, kā jūs jau dzirdat, mums ir diezgan interesants sadalījums starp radošajām un IT nozarēm, jo pēdējā telpā, kas ir gala telpa, ievāksies visticamāk datoru programmētāji, kas paralēli nodarbojās arī ar sēņu audzēšanu. Mēs ceram, ka uzņēmēji ienāks un veidos to vidi tādu, kādu viņiem ir ērti, un no tā veidosies tas kvartāls un tā centra, tāda aura, nevis, ka mēs visu saliekam, un viņiem nav iespējas bīdīt, pārbūvēt, pārkrāsot, un šī ir kā balta lapa jauniem uzņēmējiem, kur uzsākt savu uzņēmējdarbību. No pašvaldības puses šis ir bijis mērķtiecīgs darbs uzņēmējdarbības vides attīstīšanai, un ar šo ēku tas vēl nebūtu nebeidzas. Viens projekta pieteikums ir turpināt attīstību šeit, Raiņu kvartālā kopā ar pieguļošajām ielām. Otrs projekts ir saistīts ar, nu tā, tautsvalodā vēsturiski saukto Arzas, Catas teritoriju, kas arī tāda pilsētas uzņēmējdarbības ražošanas teritorija. Un nu, šajā gadā viens projekts jāiesniedz aprīlī, otrs jūnijā. Mēs rūpīgi, neskatoties to, ka ir zinām izaicinājumi ar pašvaldības budžetiem, faktiski tomēr tā prioritāte darbs pie fondu sagatavošanas projektiem ir ļoti augsts, tāpēc mēs to darīsim un noteikti iesniegsim. Līdz šim ir noslēgusies pieteikšanās izsoles pirmajai kārtai, un kopā saņemti pieteikumi uz visām telpām izņemot vienu. Tālāk otrdien tiks noskaidrots, cik no tiem tiks apstiprināti un izziņoti pieteikšanās izsoles otrajai kārtai. Bet plašāk par izsoles un īres tiesību nosacījumiem iespējams uzzināt pašvaldības un Raiņa kvartālam atsevišķi izveidotā mājaslapā un sociālo mediju kontos. Šobrīd dosimies nelielā reklāmas pauzē, bet pēc tās būs iespēja uzzināt, kā un kāpēc Latvijas valsts meži aktualizē bioekonomikas jomu. Savukārt noslēgumā būs iespēja ielūkoties Tirdzniecības centra Valeta zeķu bikšu piedāvājumā. Bieži sabiedrībā dzirdam tādas frāzes kā zaļā domāšana, dažādu lietu pārstrāde un otraizēja izmantošana. Jā, šis ir virziens, kur mums kopējiem spēkiem ir jātīsta, un patiesībā pie tā tiek jau strādāts. Nākamajā sižetā uzzināsiet, kas ir bioekonomika, kā Latvijas valsts koksnes ķīmijas institūts strādā pie šīs jomas attīstīšanas, un kā Latvijas valsts mežu izgatavotie mācību materiāli veicina sabiedrības izpratni par šo tēmatu. Latvija ir paveicies, jo vairāk nekā pusi mūsu valsts teritorijas klāj mežs. Vērtība, kas atjaunojas un nemitīgi aug. Tāpat laikā Latvijas ekonomika joprojām ir atkarīga no naftas un gāzes. Patērējot fosilos resursus, mēs finansējam arī represīvus režīmus un vairojam vides piesārņojumu un klimata pārmaiņas. Lai veidotu ilgtspējīgu nākotni, Latvijā arvien aktuālāk kļūst bioekonomika, kas balstās uz vietējiem atjaunojumiem resursiem – koksni. Tādēļ Latvijas valsts meži par vienu no prioritārēm izvirzījusi šīs jomas attīstības veicināšanu dažādos līmeņos. Latvijas valsts meži sadarbībā ar Valsts izglītības satura centru jau 7. Gadu aicina jauniešus pētīt bioekonomikas jomu un veidot zaļu nākotni, piedaloties stipendiju konkursā LVM bioekonomikas skola. Katru gadu mēs aicinām vidusskolniekus veidot plakātus par tēmu, kas ir bioekonomika, doties bioekonomikas ekspedīcijā kopā ar mežu nozares ekspertiem, kā arī radīt savus video vēstījumus senā starptautiskajā meža dienā par to, kādu nākotni viņi redz Latvijā saistībā ar meža
un koksnes resursiem. Un ar bioekonomiku ikdienā iespējams sastapties ik uz soļa, gan kosmētikā, gan pārtikā un pat džinsu biksēs, jebkur, kur koksne tiek izmantota kā izēviela. Latvija ar bioekonomiku saprot to tautsaimniecības daļu, kas izmanto atjaunojumus dabas resursus dažādu produktu ražošanai, kā piemēram pārtika, barība, industriālie produkti vai enerģija. Un ar šim bioekonomikas principus ievērojot, tad var it īpaši efektīvi pārstrādāt šos te radušos blakus produktus, kas mežu nozarē ir galvenokārt divi šķeldes, kas ir teiksim, mehāniskā koksnes pārstrādē, un mešainiecībā tā ir tievā lietkoksne, vai kā to saprot ar terminu papīrmalka. Un te ir arī šis te potenciāls šī bioekonomikas attīstībai šos produktus pārstrādājot ķīmiski. Teiksim, ražojot no tā augstu pievienotās vērtības produktus. Tātad, kā stāsta Induls Brauners, akcijas sabiedrības Latvijas valsts meža vecākais meža eksperts, Latvijā šobrīd ļoti labi prot pārstrādāt mehānisku koksni, būvēt izgatavot moduļu mājas, bet ķīmiskā pārstrāde, izmantojot mežsaimniecībā radušos blakus produktus, Latvijā nav ļoti attīstīta, un tieši tur ir potenciāls izaugsmei. Tādēļ pie šī virziena attīstības strādā Latvijas koksnes ķīmijas institūtā. Mēs nodarbojamies ar pētniecību ne tikai no koksnes un tās atlikumiem, bet arī no citas zaļās biomasas, ieskaitot lauksaimniecības un mežsaimniecības atkritumiem. Mums ir 6 laboratorijas, kas pārklāj ne tikai visu biomasas sastāvdaļu pārstrādes iespējas, bet arī nodarbojamies ar polimēru ķīmiju, bioinženieriju un koksnes aizsardzību. Tādējādi mums ir izstrādātas daudzas vērtīgas tehnoloģijas un produktus, lai aizstātu sintētiskās alternatīvas naftas produktiem. Sākot no apģērba, baterijām un izolācijas materiāliem un beidzot ar kosmētiku, pārtiku un tādām pat ēdamām lietām. Ar koksnes ķīmiju aktīvi nodarbojās Skandināvijā, kur mēs šobrīd eksportējam savus koksnes pārstrādes atlikumus no Latvijas. Bet būtu derīgi šos blakus produktus pārstrādāt šeit, Latvijā, radīt produktus ar augstāku pievienoto vērtību, tādas kā kokogles, kartons, šķiedras, būvmateriāliem, iepakojumiem un būvniecības materiāliem un izolācijas materiāliem, beidzot ar ekstraktvielām priekš polimēriem un pārtikas. Lūk piemērs, lai vieglāk izprastu šo procesu. Latvijas finērija ražo saplāksni, kuram pāri paliek miza, kas šobrīd tiek dedzināta. Ja mēs šo mizu pārstrādājam produktos ar augstāku pievienoto vērtību, un tās būtu ekstraktvielas, kas satur betulīnu, to var pielietot kosmētikā, pārtikas industrijā un pat uz farmācijas pusi var skatīties. Un pāri palikušo, kas pēc ekstraktvielas, mēs varam pārstrādāt ekoloģiskajā saistvielā. Tādējādi mēs no viena atlikuma pat varam ražot 2 un 3 produktus ar augstāku pievienoto vērtību. Savukārt, satraukumam par to, ka aktīvāk darbojoties ar mežstrādi, tādējādi ar jaunu blakus produktu radīšanu, Latvijā varētu samazināties mežu platības un koki nav pamata. Pēdējos 100 gados Latvijā meža platība ir palielinājusies 2 reizes, pašreiz tie aizņem 52% visas valsts teritorijas, un šajos 100 gados arī 3-kārt palielinājusies koksnes apjoms šajās audzēs. Jo mēs esam iemācījušos mežus labāk kopt, līdz ar to koki labāk aug, resnāk, līdz ar to arī uz vienas, teiksim, šīs platības vienības mēs izaudzējam vairāk koksnes. Un arī ilgspējīgi šos resursus izmantojot, tad pietiks šie resursi no šī koksnē visām vajadzībām. Latvijas skolās līdz šim ir ļoti maz apskatīta Latvijas ekonomikai svarīga tēma, kā koksne, tās ķīmiskais sastāvs un īpašības, tāpēc kopā ar Latvijas finieri esam izveidojuši šogad arī jaunu metodisko materiālu skolām lietkoksnes čemadānu ar ķīmijas un fizikas eksperimentu aprakstiem, kurš ir pieejams jebkuram skolotājam, bet īpaši viņš noderēs 5. līdz 12. Klašu fizikas, ķīmijas, bioloģijas, tehnoloģijas jomu skolotājiem. Ikvienai klasei, skolai, kurai ir interese par inovatīvo bioekonomikas jomu, ir iespēja piedalīties stipendiju konkursā, izmantot lietkoksnes čemadānu, kurā ir pieejami jau gatavi koksnes paraugi un eksperimentu apraksti, vai arī apmeklēt bezmaksas izstādi Iepazīsties koks, kas ir pieejami bezmaksas Rīgā, Skaistkalns ielā 1. Plašāka informācija pieejama mājaslapā koksirlabs.lv. Bet nu, šī raidījuma noslēdzošais stāsts – praktiski padomi sievietēm izvēloties zeķu bikses. Skatāmies!
Ar ziemas atnākšanu sievietes garderobē kļūst aktuālas tieši zeķu bikses. Kādus modeļus izvēlēties? Ko nozīmē zeķu bikšu biezums? Vai vispār jums jāizvēlās vienkrāsainas vai tomēr krāsainas un raibas zeķu bikses? To visu ar jums šodien izrunāsim, tāpēc ejam izvēlēties! Pirmais, uz ko jāorientējas, vai jums ir vajadzīgas siltas zeķu bikses vai tomēr zeķu bikses, lai rādītu tas pašas miesas vai ādas krāsas sajūtu. Ikdienas dreskodā ir pārsvarā pieņemts, ka mēs izvēlēmies zeķu bikses līdz 20 den. Tad 15-20 den, tas ir maksimums, kurš mums ir vajadzīgs ikdienā, lai skaisti noformētu kāju. Un šeit ir neliels stāsts no imidžioloģijas. Neviena sieviete ikdienas tēlā neizvēlēsies pustaurspidīgas zeķu bikses melnē krāsā. Kāpēc? Jo melnas pustaurspidīgas zeķu bikses, tā ir vakara tēla neatņēmama sastāvdaļa. Jūs taču 8 no rīta otrdien nebraucāt uz darbu sabiedriskajā transporta vakara tērpā, vai ne? Un tas pats arī stāsts par šīm zeķu biksēm. Viņas fantastiski izskatās tikai vienīgas pēc 6 vakarā. Ko tad darīt ikdienā? Ikdienā vislabāk noder caurspīdīgas zeķu bikses, bet tumšais toņos. Piemēram, grafīt, antracīt tonis, kapučīno, moka, tad ar brunganīgo pigmentu klāt, vai nu tas pašas mies ādas krāsas zeķu bikses. Zelta likums, kad jūs sev piemeklējat tieši ādas vai miesas krāsas zeķu bikses, lai viņas būtu minimums par toni vai pat divām gaišākas nekā jūsu kājas. Nevis iedeguma toni, nevis ādas krāsas zeķu bikses ar nosaukumu bronz, tikai neutral vai natural, un jūs vēl pārbaudāt, ka šī krāsa ir tiešām gaišākā par jūsu ādu. Tad būs eleganti un izsmalcināti. Ir klasiski printi. Rombi, svītras un zirnīši, polkadot. Ar šādiem rakstiem izrotāts zeķu bikses ideāli papildinās arī jūsu ikdienas tēlu. Viņas nekādā gadījumā nav domātas svētku noskaņojumam. Un, protams, ziemai tā siltākas zeķu bikses ir no 40 den un vairāk. Absolūtais trends šajā ziemas sezonā ir sarkanas zeķu bikses. Vislabāk mēs viņas varam kombinēt ar melnēm drēbēm, un es domāju, ka īstenībā šāds stila akcents varētu papildināt arī manu tēlu. Ja mēs runājam par klasiku, tad ir klasiskas krāsas un klasiski modeļi, kuri domāti īpašiem dzīves brīžiem un pasākumiem. Protams, līgavas tēlu gan vasarā, gan ziemā tradicionāli papildina baltas zeķes vai baltas zeķu bikses. Kāpēc? Balta krāsa ir nevainības un tīrības krāsa, tāpēc laikam tradicionāli tieši pie līgavas tēla mēs izvēlamies baltas krāsas. Tikliņš. Par tikliņu vienmēr ir jautājumi, vai tomēr nav tā, ka šīs zeķes vai zeķu bikses vairāk ir domāts brīvēm laikām vai kaut kādiem īpašiem dzīves gadījumiem. Šeit jāskatās no tā, cik liels ir tikliņš. Ja, piemēram, tikliņš ir mazs, smalks, rekur. Izsmalcināt un pie tām vēl miesas ādas krāsā, viņš droši var papilnāt arī jūsu ikdienas tēlu. Mazāks tikliņš ikdienai, smalkāks, lielāks, lai papilnātu jūsu vakara tēlu. Tipiskas kļūdas, kuras mēs pieļaujām, kad izvēlāmies sev zeķu bikses. Protams, zeķu bikšu krāsa. Mēģinām izvēloties paraugu un uz savas ādas pārbaudīt, kura tad ir tā īsta krāsa, miesas krāsas vai pustaurspidīgajām zeķu biksēm, kā viņi izskatīsies tieši uz jūsu unikālas ādas, kopā ar jūsu unikālu ādas krāsu. Otra kļūda, kad mums gribās krāsas un noskaņojuma, mēs uzreiz mēģinām atrast kaut kādas krāsainas zeķu bikses. Ar ko sākt, lai tiešām jūsu tēls tiktu atrisināts lieliski? Krāsainas zeķu bikses mēģinām saskaņot pēc krāsas ar kaut ko jūsu tēlā. Piemēram, gribas lilā, ļoti labi, varbūt šajā gadījumā mēs varam paskatīties arī lilā žaketi klāt. Un vēl viena kļūda, ka nepareizi izvēlāmies to īsto izmēru. Jebkuram ražotājam uz iepakojuma ir norādīta arī izmeru tabula. Un jūs esat objektīva. Ja vienam zīmolam jums der tieši noteikts izmērs, tas nozīmē, ka visdrīzāk citam zīmolam jūs paskatāties šo tabulu, tad kur krustā saiet jūsu augums ar jūsu svaru, kurš tad izmērs jums ir vajadzīgs.
Darga skatītē, protams, ir ļoti svarīgi, lai jūsu kājas arī būtu siltumā un arī skaisti izskatītos. Tāpēc uz zeķu biksēm mēs nekad netaupām ne laiku, lai izvēlēties tās īstas, gan arī netaupām naudiņu, jo kvalitāte šeit arī ir primāra. Un skaistu ziemu siltumā! Arī man nu laiks atvadīties, paldies, ka bijāt kopā un skatījāties, un uz tikšanos atkal pēc nedēļas!